Re, viss ēters ir te! Brīvdienas bija saulainas, bet diezgan vējains un vēss, jāteic, bet nu, viss šodien laikam viss mainīsies. Mēs esam tikuši līdz tam, kad sūdzēšanās par to, ka ir vējains augsts, bet sauss iespējams būs jāpapildina ar to, ka ir vējains, vēl vējaināks augsts un arī slapš. Toms Brits mums līdzās, sveiks tom vēlreiz. Labrīt. Es tiešām nezinu, vai jau tagad, man šķiet, tu biji apkopojis datus par martu, var tagad var teikt, ka aprīlis jau ar garantiju jau būs slapjāks par normu. Jā. Noteikti, jo jau šonedēļ daļā Latvijas nolīs un nosniks visa mēneša norma. Nokrišņu būs patiešām daudz, bet paskatoties uz martu, tas ir bijis viens no sausākajiem vēsturē, un šis gads nu, atkal mums šajā ziņā dod ļoti lielas svārstības un ekstrēmus. Janvārs un februārs ļoti slapi, februārs dažās Latvijas vietās slapjākais kāds jebkad bijis, un marts savukārt sausākais, aprīlis atkal būs viens no slapjākajiem. Es teiktu, tā miera mums īsti nav, bet ir bijis ļoti saulains. Piemēram, martā jau es iepriekšējā nedēļā minēju dažas mūsu kaimiņu valsts, paziņoja Somija, Norvēģija, ka tas ir bijis saulainākais marts kopš tur veic meteoroloģiskos novērojumus. Un arī pie mums Latvijā saulainākā vieta Liepāja ar 283 saulainām stundām visu mēnešu garumā, kas salīdzinājumam pirmkārt norma ir tā ap 130 stundām, tātad vairāk nekā divkārt saulaināks. Un nu, tik daudz saules normālos apstākļos ir jūnijā, bet nu, reiķinamies, ka jūnijā diena ir krietni garāka un tās iespējas saulē spīdēt ir krietni vairāk. Tā ka saule mēs esam dabūjuši gan. Tas tagad pietiks kādu brīdi. Šonedēļ divi cikloni, viens ieradīsies šodien ar lietu, slapju sniegu, vairāk gan slapju sniegs parādīsies valsts austrumu daļā un pēcpusdienā Kurzemes pusē, bet otrs ciklons ieradīsies ceturtdien, piektdien, nu, tad arī ne tikai lietas, bet sniegs un sniega kārta būs nu, mazliet noturīgāk nekā tas bija pagājušajā nedēļā, kad saule ļoti ātri nokausēja uz sniegušo sniedziņu. Tā ka autovadītājiem noteikti jāņem vērā, ka nu, tiem, kam ir vasaras riepas uzlikts automašīnām, nu, jābrauc piesardzīgāk vai pat jāizvēlas palikt mājas, ja tas ir iespējams. Tas būs pirmās klases jautājums, tās droši vien. Man ir tās priekšstats, ka jā, vasara anticiklons karsti, ziema anticiklons augsti. Tā, kas notiek pavasarī? Gaismas. Tagad anticiklonā augsts vēji, nāk cikloni, joprojām sniegi, augsts atkal, tas normāli pavasarī. Nu, tas ir normāli, jā, jo protams, ka gan anticiklonā, gan ciklonā tās siltās gaisa masas var ieplūst un var vienkārši arī ņemt un neieplūst, kā tas bija ilgstošajā anticiklonā tagad martā, kad dominēja vēji no ziemeļiem un no austrumiem, nesot pie mums arktiskas gaisa masas un lai tā saule spīdēja, cik viņa spīdēja, bet sasildīt tomēr to arktiku, kas pie mums nāc iekšā bija sarežģīta. Šonedēļ var izcelt vienu dienu, kad ciklons īslaicīgi no dienvidiem pie mums ievilks siltāku gaisu. Es domāju, ka tas būs arī diezgan labi tā jūtams, tā teikt, uz ādas būs ceturtdiena, kad daudz vietā 10-12 grādi, bet nu arī kopā ar vēju, brīžiem lietu, nu ne tāds ļoti, ļoti baudāms dārza grila laiks. Būs tas vairāk tāds silts, bet slapš. Tu minēji, ka nolīs un nosniegs vesela mēneša norma atkal upes plūdos? Nē, šoreiz ir bijis tik sauss marts, ka ūdens līmeņi ir ļoti, ļoti zemi šobrīd, un es teiktu, drīzāk atgūsim to, kas martā nenolīja, nenosniga, un tādā pozitīvā noteikti tādā līmenī, jo Kurzemē, Zemgalē, Vidzemes rietumos, kur sniegs nokus jau februārī ir sācies, sausums ir arī mežugunsgrēki šogad Latvijā jau bijuši, un es domāju, ka dārzu īpašniekiem, lauksaimniekiem šī ir drīzāk tiešām pozitīva ziņa, jo tikai tie atsevišķie apvidi Vidzemes augstienē, Alūksnes augstienē un Latgales austrumos, kur joprojām arī šajās brīvdienās cilvēki pa laukiem slēpoja, nevis meklējot kaut kur sniegu uz kādiem kalniem vai trasēm, bet tiešām lauki ir pilni ar sniegu un problēmu slēpot nav. Tad tur, kur sniegs ir nokusis, sausums ir parādījies un šī nedēļa to situāciju uzlabos. Un es domāju, pie jums nāks arī Rīgas domas viens no kā, mēriem, vicemēriem. Vicemērs Vilnis Ķirs. Nu, vajadzētu arī aprunāties par putekļainajām ielām, jo situācija nav pilsētā kļuvusi labāk, un arī operatīvie dati rāda, ka piesārņojums visu martu gaisā ir bijis ļoti augsts, un lielākoties tie ir putekļi. Un šajā gadījumā
Tur nevajag daudz neko darīt, tikai tīrīt ielas, tīrīt ielas. Mēs to noteikti ielas. Arī viņam pajautāsim. Tagad piespiedīs pie zemes, tas slapjums nedaudz. Tagad ir cerības, ka ņemot vērā, ka Rīgā lielākoties nokrišņi tomēr būs lietus, nevis sniegs, ir cerības, ka viena daļa putekļi tiks aizskalot. Varbūt nevajag te tīrīt. Ne, nu, kārtīgu tīrīšanu noteikti vajadzēs tāpat pavasara. Bet, ja nu tomēr uzniks tā pavairāk, es domāju, sētnieki nekavēsies atkal kaisīt smiltis, sāli. Tā kā pēc šīs lapjā vēsā perioda, noteikti ielas joprojām būs gan netīrs. Nu labi, nu un miljons dolāru jautājums. Nu kad tad tas jaukais pavasaris būs? Nu joprojām neredz, kā nāk jaunākas prognozes, tā šis periods, ja iepriekš es sacīju, ka līdz 10. aprīlim būs vēss un nepārāk tāds patīkams, tad šobrīd, nu jaunākās prognozes rāda, ka pastiepsies vismaz līdz 12. 14., kad ir cerības, ka lieldienas kā robeža šķirtne, tā. Es domāju, ka jā, lieldienas joprojām es tomēr Maģiski. Gribētu iezīmēt tādas cerīgas, jo tik ilgstošs periods ar temperatūru kad tā tomēr turās zem klimatiskās normas tagad kopš marta beigām līdz nu, izskatās 12. 14. aprīlim ar atsevišķiem tādiem izņēmumiem, kas būs ceturtdien siltāks. Es domāju, ka tam siltiem periodam aprīļa vidū būs jāsāks, nekur tas neliksies. Ko visas tradicionālās ieražas un ticējumi noteikti jāceļ galdā un jāīsteno, lai labo laiku pieburt. Cerams, ka tās lieldienas tiešām būs tādas pirmās garās brīvdienas, lai cilvēkiem labāks prāts arī. Jā. Īstā siltuma izšķil no zaķa nastajām olām. Ja, tā viss savijot to visu kopā. Paldies par stāstu. Paldies. Toms Brīcis šorīt.